Welcome Game Changer podcastu kanālā. Šeit ir visa patiesība par to, kas notiek aiz kadra būvējot personīgo zīmolu, coachinga biznesu un dzīvi, kuru tik ļoti vēlies. Es esmu Diana Kudrāševa, mindset coach, un pēc vairāku gadu kāpumiem un kritumiem pakalpojumu biznesa veidošanā es vēlos dalīties ar domāšanas un biznesa stratēģijām, kas tev palīdzēs atšķirties no citiem tirgus spēlētājiem, kļūt par savas nozares līderi un veidot to dzīvi un biznesu, kuru tu patiesi vēlies. Ļoti tieši, ļoti atklāti par to, ko citi neuzdrīkstas pat padomāt. Izbaudi šodienas epizodi, klausies līdz galam un saņem dāvanu. Sveiciens šodienas epizodē, kurā dalīšos ar instrumentāliem blokiem, kas traucē tev dubultot savu peļņu. Un viss, ko es stāstu šeit, viss, ko es dodu savās programmās, esmu piedzīvojusi pati. Un metodes, tehnikas, stratēģijas, mindset stratēģijas, arī biznesa stratēģiskās stratēģijas es pielietoju pati, tikai tās, kas man strādā. Protams, arsenālā ir visādi instrumenti, un tas, kas strādā man, nestrādā kādam citam, un tas, kas strādā citam, var nestrādāt man. Tāpēc instrumentu kastīte jau ir ļoti, ļoti bagāti piepildījusies ar dažādiem instrumentiem. Tas skan ļoti dīvaini, bet tas tā ir. Un tieši šis man ir devis rezultātus. Instrumenti dažādi, gan mentāli, gan stratēģiski, un šeit es padalīšos ar tādiem biežākajiem, ar kuriem es saskaros pēdējā laikā, ko es redzu savos klientos, kas tika ļoti, ļoti cieši un spilgti izgaismots pagājuši gadu sadarbībā ar dažādiem cilvēkiem un biznesiem. Un, protams, kas arī ir ticis sakārtots un ir devis rezultātus. Aiziet! Pirmais mentālais bloks, ko piedzīvo ļoti daudz uzņēmēji, īpaši pakalpojumu sniedzēji, kas pārdod sevi online vidē. Pozīcija man vajag. Deficīta pozīcija. Kad cilvēks, viņš pārāk sāk fokusēties uz peļņu, uz to, kā iegūt klientu, kā iegūt naudu, ka viņš pilnīgi aizmirst par to, kā patiesi kalpot cilvēkam. Un šeit jautājums, kur es uzdodu gan sev, gan arī saviem klientiem, kāpēc tu vispār gribi dubultot peļņu? Kāpēc ir tāda stingra, nelokāma vēlme to izdarīt tieši šomēnes, tieši šogad? Un bieži vien tas ir deficīts. Stingri, nelokāmi pieņemta vēlme, ka man vajag tikai tagad, man vajag, bieži vien nāk aiz kaut kāda iekšēja deficīta. Vai nu kādam kaut ko pierādīt, vai nu ir reāls naudas trūkums, un, protams, tas ir ļoti liels mentāls bloks, kas vienkārši mums liek domāt no trauksmes pozīcijas. Un tad, kad mēs domājam no šīs pozīcijas, mēs nevaram domāt radoši. Mēs arī nevaram dot radošus risinājumus saviem klientiem. Un vēl viens foršs jautājums, uz kuru vajag atbildēt un par kuru padomāt, kas mainīsies, ja tu šo mērķi, finansiālo mērķi vai jebkuru citu mērķi sasniegsi nevis šomēnes, bet pēc 3 mēnešiem, nevis šogad decembrī, bet nākošgad februārī. Vai šis mērķis pazaudē aktualitāti, ja viņš netiek sasniegts tieši tā, kā tu gribi, un tieši tad, kad tu gribi? Ir svarīgi trenēt prasmi, atlaist vaļā kontroli un arī laika limitus, jo laiks nav lineārs. Taču tā nav šī podkasta tēma. Ja būs aktuāli, es droši vien, ka iefilmēšu, ierakstīšu par šo atsevišķu video, kas ir lineārs un kas ir nelineārs. Un šeit arī ir svarīgi palikt uzticīgam savam mērķim, neskatoties uz ārējiem apstākļiem, jo dzīve notiek, sūdi notiek, viss kaut kas notiek ārējos apstākļos, taču mēs paliekam uzticīgi saviem mērķiem, tajā pašā laikā mēs paliekam arī fleksibli, mēs pielāgojamies apstākļiem, jo biznesā tāpat kā gadalaikos ir sezonas, ja, arī elpa un izelpa, tās ir divas dažādas lietas, un
viņas viena otru nomaina. Un mēs gribot, lai viss ir stabili un augšup ejoši vienmēr un katru dienu ļoti, ļoti stabili, tas ir mūsu kontrolējošais prāts. Tu nevari katru mēnesi dubultot iepriekšējo tieši tāpat, jo tev vienkārši ir jāapstājās, jānokalibrējās, jāmaina kaut kādi uzstādījumi, jāizmet liekais, jāpievieno kaut kas jauns, lai bez traumatizācijas augtu tālāk gan savā dzīvē, gan biznesā, jo nav māksla ļoti ātri uzšauties, sasniegt kaut kādus mērķus, īpaši finansiālos. Ja tu kā cilvēks esi izdedzis un nelaimīgs, tu esi sačakarējis savu veselību un tu vienkārši nejūties labi, sasniedzot savu tik ilgi gaidīto mērķi. Tāpēc šeit ir ļoti, ļoti svarīgi, lai viss ir saskaņā, lai mēs netraumētu sevi kā personību un, protams, arī netraumētu savu biznesu. Tāpēc ir vērtīgi apstāties, ieturēt pauzi, lai pēc tam augtu tālāk. Un tu audz savā vērienā, nevis tād, kad audz lineāri, kusties ātri no punkta A uz punktu B, tas ir lineāri. Tu audz savā vērienā tād, ka tu esi fleksibls, tā tas ir, kad izmanto anglicismus, ka tu esi lokans, ja, ka tev ir lokanība savā prātā un savās izvēlēs, ka tu spēj adaptēties apstākļiem tad, kad visi krīt trauksmē, tu tai skaitā vienkārši pasmaidi un lavierē katrā krīzē, tāpēc, ka tev ir stabila emocionāla inteliģence. Tu esi enerģētiski spēcīgs, jo tev nav šī kontrolējošā prāta, tev nav šīs trauksmes, kura rodas ļoti daudziem dēļ ārējiem apstākļiem. Tev ir augsts apzinātības līmenis un tu vienkārši nepavelcies uz to. Un tā vietā, lai darītu no pozīcijas es gribu un jau vakar, man vajag uzreiz un tagad un vakar, paliec uzticīgs saviem mērķiem. Ej uz tiem tik ilgi, cik nepieciešams, nevis uzliec nosacījumus tiem. Un tieši šī ir beznosacījuma mīlestības attīstīšana pret sevi un savu mērķi. Padomā par sev tuviem cilvēkiem, par savu partneri, iespējams tev ir bērni, dzīvnieki, vienalga. Kā tu domā, kā viņi jūtas, ja viņi zin, ka tu viņus mīlēsi tikai tad, ja viņi būs kaut kādi labi, paklausīgi, pareizi, dievi vai kaut kādi stilīgi. Tur ir ļoti daudz nosacījuma, un mēs attīstam beznosacījuma mīlestību pirmkārt pret sevi. Šeit es paliku ļoti ilgi, un tas ir tikai pirmais solis. Nākošie būs īsāki. Palaist vaļā kontroli par to, kā tam ir jānotiek. Dzīve notiek, un mēs to nevaram paredzēt. Mēs sastādam plānus un paliekam atvērti vislabākajiem iznākumiem, vislabākajiem rezultātiem, jo mēs nevaram zināt, kā tieši tas notiks, taču mums ir jābūt plānam. Un šeit daudzi cilvēki piedzīvo vilšanos, ka neiet tā kā pēc plāna, bet varbūt iet vēl labāk. Un šeit mēs iedodam atļauju savai izaugsmei notikt atkal bez kontrolas. Tādā veidā tas notiks vienkārši ātrāk un vieglāk. Mēs noņemam no sevis šo emocionālo spiedienu. Pielāgojies procesā. Spēja pielāgoties ir high caliber uzņēmēja, jeb augsta kalibra uzņēmēja labākā prasme. Skaties uz iepriekšējo mēnesi, analizē, kāpēc rezultāti netika sasniegti un vienkārši labo kļūdas. Pieeja šiem procesiem ar vēsu prātu un bez kontrolas. Viss, kas notiek, un arī tas, kas nenotiek, patiesībā vienmēr ir priekš tevis, lai tu sasniegtu savus mērķus visekoloģiskākajā formā. Un vēlāk šajā podkastā tu sapratīsi, kāpēc.
Katru mēnesi sasniegt tiks lietas vēlas mūsu kontrolējošais prāts, kontrolējošā personības daļa, kura patiesībā mūs ierobežo, jo viņa baidās no nezināmā. Un mēs pieņemam diezgan ierobežojošus lēmumus, kas neatļauj mums iet ekspansijā jeb savā vērienā. Un tavs uzdevums ir justies komfortabli nenoteiktībā. Tāpat kā pirmajā punktā, komfortabli justies katrā krīzē, kas arī ir nenoteiktība. Un tieši šī enerģija palīdz augt ļoti ātri. Jo tā ir zona, kur lielākā daļa cilvēku, arī uzņēmēju, krīt trauksmē un sabrūk. Ja tu trenēsi šīs divas lietas, šos divus pirmos punktus, tu jau būsi uzvarētājs. Nākošais. Ja tu vēlies 2 lielāku peļņu, trenē 2 lielāku mīlestību pret sevi, 2 lielāku apzinātību un 2 lielāku pacietību. Jo viss, kas tavā dzīvē dubultosies līdz ar peļņu, būs arī problēmas. Jeb problēmas būs tās, kuras dubultosies līdz ar tavu peļņu. Noteikti. Un padomā, kādas ir šī brīža problēmas, jeb šī brīža vājās dzīves sfēras, kuras būtu jāsalabo. Jo tās lietas, viņas arī dubultosies. Naudas enerģija vienmēr spēcina visu, arī to, kas mūsu dzīvē šobrīd ir vājš. Un ja, piemēram, mums ir vājais posms kaut kāds privātajā dzīvē, biznesa posmi, par ko mēs runāsim nedaudz vēlāk šajā podkāstā, es jums pastāstīšu un parādīšu, kur jums paskatīties, lai viņus ieraudzītu. Kad mēs atpazīstam savus vājos šī brīža posmus un sākam viņus kārtot, mēs atkal sākam ātrāk augt, jo mazinās trauksme ap šiem procesiem. Dubulto ticību, pārliecību, ka viss notiek priekš tevis, dubulto disciplinēto sevis daļu, nevis slinko, ja? Un tas notiks dabiski, kad tu fokusēsies uz to, ko tu zini, kad tas ir jāsalabo, ka šis ir jāsalabo, kaut kāda X dzīves sfēra, X biznesa sfēra ir jāsalabo, tu vienkārši zini rīcības plānu. Un tādā veidā tu dubulto arī prasmes, kā pacietību, apzinātību, kas ir ļoti, ļoti vērtīga prasme katram cilvēkam, un, protams, arī mīlestību pret sevi, jo tu beidzot paliec apzināts par kaut kādiem procesiem, kurus iespējams ilgi esi ignorējis, tai skaitā arī privātajā dzīvē. Un tagad es padalīšos ar biznesa posmiem, par kuriem iepriekš teicu, kuros tu vari atrast problēmas un atrisināt tās jau tagad. Vismaz 1, 2 noteikti. Un tādi svarīgākie biznesa posmi, es izvēlējos viņus izdalīt 5 daļās. Jā, 5 daļas. Pirmais ir piedāvājuma klāsts, tad ir mārketings, pārdošana, piegāde un tava biznesa vēriens. Sāksim no sākuma. Vai tev ir skaidrs tavu piedāvājumu klāsts? Kas tev rada kaut kādu sajūtu, jā, patīkamu, nepatīkamu, kurš no piedāvājumiem tev patīk vairāk, kurš mazāk, kurš tev liek justies apjukušam, varbūt ir kaut kādi piedāvājumi, kuri sevi vienkārši ir nodzīvojuši un tu baidies no viņiem šķirties, jo tev liekas, ka tad naudas būs mazāk. Viss kaut kā var būt, jā. Paskaties uz savu piedāvājumu klāstu, tam ir jābūt tādam, kas nerada tev un taviem klientiem apjukumu. Kādi ir tavi šī brīža piedāvājumi? Vai tevi pašu tie apmierina? Vai tie ir saskaņā ar tevi, laiku, cilvēku vajadzībām? Vai tev ir skaidra tavu pakalpojumu cenu trepe un stratēģija, kā tos piegādāt? Nākošais – mārketings. Kā tu piesaisti cilvēkus? Caur kādiem kanāliem, vai tu vispār izmanto dažādus kanālus cilvēku piesaistē, vai tu vispār kaut ko izmanto, lai piesaistītu jaunus cilvēkus pie sava zīmola. Tavs mārketings, mājaslapa, teksti, skripti, profils, vai šīs lietas ir sakārtotas? Vai tu skaidri zini savu mārketinga plānu, stratēģiju?
Vai tava zīmola komunikācija ir skaidra pirmkārt tev pašam, un vai tā ir skaidra tavam klientam, vai cilvēks saprot vispār, ko pie tevis var iegūt, vai viņš zina, kādu vērtību tu dodi caur saviem pakalpojumiem. Pārdošana. Kā tu konvertē ienākošos cilvēkus, ja tādi ir, klientos un naudā? Vai tev ir skaidrs šis process? Nākošais ir produkta, ja pakalpojumu piegāde. Es vairāk fokusējos uz pakalpojumu biznesu, tāpēc vairāk vienmēr runāju par pakalpojumiem. Vai tu sniedz izcilu servisu? Vai tavi klienti ir laimīgi? Vai viņiem ir rezultāti? Kādi viņiem ir rezultāti? Kā viņi saņem šo tavu pakalpojumu? Un te mēs jau nonākam pie nākošā punkta, tavu biznesa vēriens. Vai šī piegāde ir atvieglota tev un tavam klientam? Vai ir kaut kādi automatizēti procesi? Vai ir izstrādātas stratēģijas? Vai šie procesi ir dokumentēti? Vai viņus ir viegli deleģēt? Biznesa operatīvie procesi arī šeit. Vai viņiem ir struktūra, stratēģija, reglamenti? Vai tev tas viss ir? Robežas ar klientiem, ar piegādātājiem, deleģēšanas procesi, reglamenta sadarbībā ar dažādiem darbiniekiem, dažādām pozīcijām, jeb abatiem, vai tas tev ir, un ja nav, tad, protams, tas ir vājais posms, jo tiklīdz tu sāc augt, šie posmi tevi bremzēs, ja tev viņu nebūs. Tu izdegsi, jutīsies slikti, sāksi piegādāt iespējams sliktu servisu, iespējams sāks klibot pārdošanas, jo enerģija nebūs, lai ģenerētu naudu, lai pārdotu tiešām nevis no deficīta, lai pārdotu tā kā no pareizā stāvokļa, nevis no deficīta. Protams, arī nebūs stāvokļa neinvestēt mārketingā savu laiku, enerģiju, naudu, ne arī ieguldīties tajā radoši, rakstīt skriptus, taisīt autentiskas, tiešām autentiskas, nevis klasiskā mārketingā kaut kādas lapas, bet autentiskas mājaslapas, autentiskus piedāvājumus. Ja tām visam nav laika, nav enerģijas, nav stāvokļa, tad, protams, visa sistēma sāk brukt. Un, protams, nav svarīgi, kāds tad ir tas mūsu piedāvājums, nav svarīgi, cik krūti eksperti mēs esam, ir robi šajos procesos, instrumentālajos, tad, protams, mēs nesaņemam labāko rezultātu, mēs nevaram dubultot savu peļņu, ko ļoti daudz tik ļoti grib, jo ļoti liela daļa, apmēram 90% cilvēku pie manis nāk, lai izaugtu finansiāli. Taču finansiāli mēs augam tad, kad mēs paplašinam savu enerģētisko kapacitāti, kad mēs attīstam savu prasmi uzņemties vairāk atbildības, kad mēs trenējam prasmi būt pacietīgiem, būt empātiskiem, būt ar beznosacījuma mīlestību pret sevi, kad mēs audzējam sevī ticību, mēs audzējam šo mentālo, emocionālo vērienu, mēs automātiski sākam redzēt vairāk stratēģisku risinājumu arī biznesā. Un tā tas notiek. Mums, lai izmantotu stratēģiskos risinājumus, ir vajadzīga emocionāla kapacitāte. Un tas viss prasa pauzi. Prasa pauzi, lai apstātos un paskatītos patiesībai acīs. Tas prasa pauzi, lai tu sakārtotu šos procesus un tikai tādi turpinātu augt. Tieši tāpēc iespējams, ja tu vēlies nākt pie manis un pat 2, 3 vai pat 6 mēnešiem vai pat gadu izaugt reiz 2 vai reiz 10 ienākumos, tā var nebūt vispār tava prioritāte. Jo, lai tas notiktu, tev sākumā ir jāsakārto procesi. Mentāli un arī instrumenti, stratēģiski procesi. Tieši tāpēc mēs ar totālu uzticību ejam šajos procesos pie saviem mentoriem, pie saviem coachiem, kaut kādās apmācībās, nevis izspiestu tūlīt uz ātro kaut kādu 1 mēnesi
rekordu, bet būt šajā procesā ilgtermiņā un apgūt šo procesu gan mentālu, gan stratēģisku, apgūt šos procesus, lai tu varētu viņus pielietot atkal un atkal visu mūžu, tāpēc, ka tas ir pamats. Un tieši šo prasmi, uzņēmē darbības prasmi, uzņēmēja mindsetu, enerģiju, līderību, tev neviens nekad nespēs atņemt. Tev varēs atņemt naudu, mainīsies apstākļi, kaut kas notiks pasaulē, bet tas, kas ir tevī, tas paliks nemainīgs. Un tu, kā līderis, spēsi lavierēt jebkurā nekomfortablajā, nestabilajā situācijā, kur liela daļa cilvēku tiešām krīt trauksmē. Tu paliksi un iesi uz priekšu, ja attīstīsi šīs te kompetences, par kurām es runāju šajā podkastā. Un paldies, ka klausījies. Mēs tiekamies nākošajā podkastā. Gaidīšu jūsu komentārus. Paldies, ka noklausījos šo epizodi. Ja šis podcasts rezonē, lūdzu, spied laika, raksti komentārā savus insights un noteikti dalies šajā ar tiem, kas arī vēlas zināt, kā uzbūvēt spēcīgu personīgo zīmolu, pakalpojumu biznesu un vienkārši forši dzīvot. Es vēlos tev dāvināt bezmaksas lekciju Mindsets un enerģija aiz tava biznesa. Droši meklē linku aprakstā un reģistrējies, lai to saņemtu. Paldies un tiekamies nākošajā epizodē.